Re, viss ēters ir te! Ar 140 vietvārdu sārakstu biedrība Publiskās atmiņas centrs vērsusies pie pašvaldībām, aicinot mainīt vietu, pārsvarā ielu nosaukumus, kas saistīti ar komunistisko režīmu vai rusifikācijas politiku. 90 no tiem pēc vēsturnieku domām noteikti jāmaina, par 50 nosaukumiem varot diskutēt. Viena no šīm ielām ir nelielā lauku ciematā Kastīrē. Tur grunts seguma ielu ar apmēram 7 apdzīvotājiem tā mājām joprojām devē par 5. augusta ielu. Iedzīvotāju un vēsturnieku skaidrojumi, ko simbolizē šis datums atšķiras un kā tieši skaidrot devās Dinī Jemeļjānova. Īsi pēc biedrības Publiskās atmiņas centrs vēstules Preiļu novada domai pašvaldība atbildējusi, paužot gatavību ielas nosaukumu mainīt. Kastīrieši 5. augusta ielas iedzīvotāji diskusiju, kas raisījusies apspriežot ielas nosaukumu, pamanījuši internetā. Mums tas tā nevisai. Nu, bet ja jāmainā, ko mēs varam darīt? Kas varēja varbūt pašvaldība mūs sasaukt kopā un apspriesties varbūt? Nu, šitās zemes grāmatas vai kas tas tak mainīsies adresi un kas to visu apmaksās? Mēs no tām mazajām pensijām. Man vēl šodien stāv ulica Aglonas. Krāsotais stāv, neviens neredz. Jau sen vajadzēja nomainīt. Pašvaldībā skaidro, ka ar iedzīvotājiem apspriedīsies, jautājot, kāds varētu būt jaunais nosaukums. Vēsturnieku norādījumi rosinājuši uzsākt visu Preiļu novadā esošo ielu auditu, vērtējot, vai nav arī citas ielas, kas saistītas ar padomju režīmu. Detalizēti pārskatot, iespējams būs ielas, kurās var būt duāls nosaukt, piemēram, kosmonautu ielu. Jautājums, vai tas mums saistīsies ar padomju mantojumu vai ne, tas ir jāizlem iedzīvotājiem. Taču arī par 5. augusta ielas nosaukumu iedzīvotāju vidū valda neizpratne. 5. iela nozīmē to, ka šie, tieši 5. datumā augustā sāka celt šito te māju. Līvānu kombinātam tā bija tūkstošā māja, jā? Vai tad tas tik tiešām tāds krievisks? No, ir dzirdēts par to, kas ir tajā 5. augustā tā Latvijā. Nē, tikai, ka izlasīju Facebookā, tādu nebiju dzirdējusi. Vēsturnieks nenoliec, ka iespējams arī 1000. Līvānu māju šajā datumā Kastīrē uzcēla, taču apšauba, ka šis datums izvēlēts nejauši. Mums ir jāpaskatās uz padomu praksi, ja kaut ko uzceļ 1000. Māju, tad to par godu, 5. augustam, kas bija Latvijas inkorporācijai padomu savienībā. Tā problēma jau ir, ka daudzi nepārzina Latvijas vēsturi, teiksim, visievišķi ar vecākā paudze. Vēsturnieks skaidro, ka vietu nosaukumi vērtēti pētot to, kad un kāpēc konkrētais nosaukums piešķirts. Piemēram, par pionieriem vēl 19. Gadsimta beigās dēvēja arī jaunu zemju atklājējus, taču pionieru ielu nosaukumi piešķirti padomju laikos par godu režīma organizācijai. Līdzīgi vēsturnieki sprieduši, vērtējot, piemēram, Puškina ielas nosaukumu. Šitais te bija domāts, lai latviešu, teiksim, vai Latvijas toreizējās Baltijas provinču iedzīvotājs turēt tuvināt Krievijas impērijai. Ja runājam par literatūras dūžiem, teiksim, ja mēs paskatāmies, mēs neatradīsim nekādu citu ārzemju, teiksim, slavenu rakstnieku vārdus, Latvijas ielu vārdos. Ja. Kopumā biedrība atlasījusi 93 vietvārdus, kas saistīti ar komunistisko režīmu, un 48, kas saistīti ar rusifikācijas politiku. Dīnija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.